Tas, kā veidojas cilvēka dzīve, atkarīgs no daudziem faktoriem. Kā uzsver psihologi, milzīga loma cilvēka personības izveidē un attīstībā ir skolai. Lai mazinātu dažbrīd jūtamo plaisu starp skolēniem, skolotājiem un vecākiem, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija izsludinājusi konkursu, aicinot pieteikt esošos vai bijušos skolotājus vai skolēnus, kuri devuši kādu nozīmīgu dzīves mācību vai palīdzējuši ar savu piemēru vai konkrētu rīcību. Tur ir vairāki pasniegšanas veidi, tā varētu būt eseja, vēstule, es nezinu, dzeja. Īpaši tiek gaidīti video klipi, kur nu, droši vien vairāk tiks atspoguļot skola, klase un tā. Uzzinot par konkursu, Inese Zālīte aicināja kopā bijušos Vestienas pamatskolas klases biedrus, un kolektīvi tika nolemts apbalvošanai ieteikt kādreizējo klases audzinātāju Laimu Vanagu. Es vēlētos to kā tādu lielu pateicību savai mīļākajai skolotājai, jo ne visu var izmērīt naudas veidā, tad es gribētu, lai šī pateicība būtu valsts mērogā un otra lieta arī parādīt mūsu mazās novada skoliņas, kad arī šādās skolās ir ļoti cienīmi skolotāji un izaug labi skolēni. Kā uzsver konkursa rīkotāji, šoreiz tā mērķis nav meklēt labāko pedagogu vai sekmju ziņā izcilāko skolēnu. Varbūt tieši kāds grūtais skolēns licis paskatīties uz dzīvi citām acīm, vai arī kāds skolotājs ārpus stundas ar savu rīcību vai piemēru bijis paraugs turpmākajai dzīvei. Salīdzinot skolu un ģimeni, tieši ārpus stundu nesautīgais darbs tiek uzsvērts nominējot skolotāju Laimu. Tad, kad bērni izaugs, viņi aizmirsīs, cik bija tīra māja, cik viņa bija perfekti sakārtota, bet viņi noteikti atcerēsies, cik daudz brīvā laika jūs pavadījāt kopā. Viņa atdeva skolai visu, es domāju, noteikti vairāk kā vēl ģimenei. Viņa bija tāda skolotāja, kas ar mums gāja klases vakaros, pārgājienos pa trim dienām mēs gājām, braucām garās ekskursijās, viņa organizēja, spēlēja teātri, mums braukājām pa visām apkārtnes skolām. Nu, vārdsakot, viņa savu laiku nežēloja. Kopš skolas izlaiduma zvana pagājuši teju 40 gadi. Tinot atmiņu kamolu vai katrā dzīves stāstā atrodama skolotājas Laimas spēcīgā ietekme uz skolēnu personību. Kā uzsver konkursa dalībnieki, nevienmēr novērtēšanai nepieciešams izglābt kādam dzīvību tiešā veidā. Pietiek ir ikdienas mazumiņiem, kas kopā saplusoti dod vērā ņemamu ieguldījumu. Man tas, protams, aizkustina un dod gandarījumu, ka tas laiks nav bijis veltīgs, ka varbūt kādam esmu arī palīdzējis. Bet un vispār arī ceļu skotāju profesijas prestižu un atteikti ceļu. Lai arī aktīvās darba gaitas ir beigušās, saikne ar skolēniem joprojām tiek saglabāta. No jau 14. Gadu skolotāja Laima vada teātra sportu bērniem. Atskatoties uz laiku toreiz un redzot sabiedrības viedokli šobrīd, skolotāja ir radies savus vērtējumus. Mūsdienās skotājiem par daudz nepelnīti arī ļoti bieži visu. Nu, tā tik vēl trūka, kad skolotājs būtu vainīgs, ja valsts ekonomikā neiet jau gan drīz. Par visu ko. Man liekas, vecāki paļāvās vairāk skolotājas spriedumiem un cieņas bija vairāk katrā ziņā. Jūs redzat sabiedrībā, kāda mums ir attieksme un cik daudz viena lieta, kas izmācās par skolotājiem, otra lieta, cik strādā par skolotājiem jaunie skolotāji. Konkurs, kura pieteikumi iesniedzami līdz 22. aprīlim, dod iespēju ikvienam paraudzīties uz skolotāju darbu no pozitīvās puses, pasakot paldies savam skolotājam vai skolēnam. Uz noslēguma pasākumu, kas plānots rudens pusē, aicināti tiks labāko pieteikumu autori un viņu izvirzītās personas.